Krievijas pilna apmēra kara trešajā gadā iebrucējs turpina virzību uz priekšu, arvien dziļāk un dziļāk Ukrainas iekšienē. Fronte tuvojas ciemam. Cik tālu tagad ir? 10 km uz Današai hati. 10 km līdz mūsu mājai. Oktobrī vien Krievijai Donetskas apgabalā izdevies ieņemt aptuveni 20 apdzīvotas vietas un divas pilsētas. Evakuējas pat tie, kas nogaidīja līdz pēdējiem. Jo vienkārši ir ļoti bail. Jā, es visu mūžu esmu nodzīvojis Pokrovskā, bet tagad jābrauc prom, jo te nav ne elektrības, ne ūdens un visu laiku dārd. Tas, ka tam streļāju, nu, tas уже, конечно, не очень хорошо. Tas, ka šauj, arī nav labi. Вот dzirdat? Kā notiek cilvēku evakuācija no frontes karstākā virziena Pokrovskas Donetskas apgabalā un kādu atbalstu saņem bēgļi Harkivas apgabalā? Par to turpmākajā pusstundā stāstīšu es, Indra Sprance. Mēs brauksim uz Pokrovsku, pa ceļam Rodīnskā paņemsim vienu cilvēku. Ir agrs 7. Oktobra rīts, kad kopā ar labdarības fonda glābēja eņģeļa šoferi Aleksija sežamies nelielā baltā mikroautobusā ar fonda atpazīšanas zīmi zili dzeltaniem eņģeļa spārniem uz sāniem. Izbraucam uz Pokrovsku. Tā ir pilsēta Donetskas apgabalā, kuras ieņemšanai Krievija pēdējā laikā koncentrējas milzīgus resursus. Lai arī Ukraiņi dara visu iespējamo, lai okupanta armija apturētu, frontes līnija tuvojas. Šobrīd Krievijas karaspēks atrodas vairs tikai aptuveni 6 km no Pokrovskas. Kāda situācija šobrīd ir Pokrovskā? Pēdējā mēneša laikā ir nedaudz pasliktinājusies, biežāk sākuši šaut, pa mierīgiem sektoriem trāpīt. Nu, dažādi. Braukt uz turieni pagaidām vēl ir droši? Pagaidām jā, pagaidām jebkurā pilsētas rajonā var brīvi iebraukt un paņemt cilvēkus, pagaidām bez problēmām. Protams, tilti ir sabombardēti. Tur redzēsiet, kad izbrauksim mūsu maršrutu. Lielais autobuss jau tur vairs nevar iebraukt, jo ir bīstami, var arī autobusu tur atstāt. Tāpēc ar mikroautobusu aizvedam cilvēkus līdz lielajam autobusam, un tas ved tālāk cilvēkus uz Pavlogradu, uz nākamo patvērtni. Aleksijs ir Donbas iedzīvotājs. Līdz pilnapmēra karam darbojies apbedīšanas biznesā, pēc tam pievērsies cilvēku izvešanai, jo patīk palīdzēt citiem, tas emocionāli uzlādējot. Pa šo laiku viņš ir nonācis bīstamās situācijās, kad lādiņi krīt turpat blakus, bet vienmēr izdevies tikt cauri sveikā. Думаю, как бы мы занимаемся благим делом и как бы все мы грешники, но Domāju, ka mēs darām labu darbu. Visi mēs esam grēcinieki, bet labi darbi pēc iespējas. Ja gribi izmainīt pasauli, sāc ar sevi. Cenšos savā dzīvē rīkoties pareizi un varbūt tas kaut kā palīdz. Pats par sevi viss notiek gludi. Pēc aptuveni 2 stundu braucienu tuvojamies mūsu pirmajam pieturas punktam. Tā ir neliela apdzīvota vieta netālu no Pokrovskas un Mirnogradas. Tās nosaukums ir Rodīnska. Šeit mums jāpaņem kāds sirmgals, kurš piekrītas evakuēties, taču ir kāda problēma ar viņu pārtraukušu sakari. Tā, māju atradām. Pirmā kāpņu telpa, 46. dzīvoklis. Vectētiņš tā arī nav sazvanāms. Tūlīt iesim viņu meklēt. Tūlīt.
Ja Pamalē ik pēc brīža nedunātu šāvienu, pēc skata pat nevarētu pateikt, ka Rodīnska ir viena no piefrontes apdzīvotajām vietām. Tīrs, sakopts, daudz stāv dzīvojumā ēku kvartāls. Rūpīgi izravētā puķu dobē oktobra saulē laistās majestātiska roze. Kamēr es priecājos par rozi, Aleksijam izdodas atrast evakuējamo sirmgalu Nikolai. Dobrovadien! Labdien! Neslēpju prieku par skaisto puķu dobi. Viņš atbild kodolīgi. No, jākšu, nu mums te ļūdi uzsēšu. Nu kā tad, kā tad? Mēs taču esam cilvēki. To sabirāja savu. Nikolais visu mūžu smagi strādājas netālu esošajās šahtās. Cerējis uz mierīgu mūžu nogali, bet tagad spiests doties bēgļa gaitās. Pirms aizbraukšanas vēl pēdējo reizi savā pagalmā aizkūpina cigareti. Tu čas tīkā, a šo, svietla nemā treķu nedīļu. Te tagad ir klusu, bet elektrības nav jau trešo nedēļu. Nesaka, kad būs. Elektrības nav. Ūdens nav. Pētā etāža, tam okna pavulitāli, stūkla pavulitāli, tā pavulitāli. Tur piektajā stāvā loga izlidoja. Kaimiņam, re, tur, kur zaļais žoks, tur kārtīgas lādiņa atlūzas nokrita. Tam varonka vadvor. Tur izrauta varonka un pagalmā ildoja. Vieselu. Tā kā jautri. Evakuācijai Nikolais ir rūpīgi gatavojies. Viss svarīgākās mans jau iepriekš ir aizsūtījis prom ar Nova Pošta. Tas ir privāts Ukraiņu pasta uzņēmums, kura biznesa strauji uzplaucas tieši pilna apmēra kara laikā. Tagad vecajam vīram līdz ir tikai divas vidēja lieluma somas. Jā, māte, rančēši jau evakuēju. Māmu sagrāk evakuēju. Dēls evakuējās. Un tagad es braucu. A tu par jāģidu. Dodamies tālāk uz Pokrovsku. Līdz Krievijas iebrukumam Ukrainā tur dzīvoja aptuveni 60 tūkstoši cilvēku. Okupantiem pienākot tuvāk, augustā Pokrovskā tika sākta plaša cilvēku evakuācija, taču daudzi nesteidzās aizbraukt un vēl oktobra sākumā Pokrovskā bija tūkstošiem cilvēku. Aleksijs skaidro, viņi līdz pēdējiem cer, ka fronte tieši līdz viņu mājām nenonāks. Kad уже реально у тебя в соседнем доме уже стреляют или из соседнего дома, то уже начинают они все. Kad jau reāli tavā kaimiņa mājā sāk šaut vai no turienes sāk šaut, tad viņi visi sāk izbraukt, lausties. А тогда уже никто не поедет. Bet tad jau vairs neviens nemet. Tā уже не, мы есть частники ездят. Nē, mēs braucam, privātie brauc. Tagad es skatos Baltie eņģeļi. Normāli ved. Белые ангелы нормальные. Pa nelielu zemes ceļu iebraucām Pokrovskā. Вот эта дорога сейчас единственная, которая через мосты, ну, объезд мостам. Šis ceļš šobrīd ir vienīgais, kas ir tiltu apbraukšanai. Tāpēc mēs nelaižam šeit vairs autobusus, jo tie ir gari un zemi. Tiem te ir grūti pat tukšiem izbraukt, bet ar cilvēkiem tie kļūst vēl zemāki un ir bīstami tos te laist. Bet es skatos, ka ir daudz automašīnu. Mašīnu tur движение очень интенсивное. Половину военных, половину гражданских. Satiksme te ir ļoti intensīva. Puse karavīri, puse civilie. Cilvēki vēl ir. Kaut kur vēl kāds veikaliņš darbojas, bet viss lēnām varas ciet. Kad esam iekļuvuši pilsētas centrālajā daļā, mūsu mikroautobusu drošības pēc uzņem ātrumu. Ja kāds plāno uzbrukt, ātri braucošam objektam ir grūtāk trāpīt. Skate visapkārt ir sirreāli. Atgādina bērnībā lasīto grāmatu Paula viens pats pasaulē. Pilsēta ir pilnīgi tukša. Vietām uzlidojumos daļēji vai pilnībā sagrautas sēkas, bet pilsētas centrālā daļa ir vēl salīdzinoši neskarta. Uz viens no centrālajām ielām palidojam garām reklāmas plakātam. Uz tā ir tikai viens vienīgs vārds – evakuācija. Un telefona numurs. Cita aina pavērs iekšu kvartālā pie kādas skolas ēkas, kur regulāri tiek dalīta humānā palīdzība. Te sapulcējušies vairāki desmit pieaugušo un variņu bērnu. Lai arī ik pa brīdim nodun tālāks vai tuvāks šāviens, atmosfēra ir mierīga. Indra. A, Indra. Mm.
strašno. Strašno? Strašno. A šta? Nu, un jums te nav bail? Ir bail. Ir. Te aformiš, te praidoš. Daļa no šeit sanākušiem gatavi evakuācijai, citi atnākuši pavadīt aizbraucējus. Prom dodas arī Ļena, sieviete pusmūžā. Jo vienkārši ir ļoti bail. Da, ja prožilājuši žīdzi Pakrovskijā, tepēr nužda uīžāt, patamu, šo dīs ni svieta, ni vadī, visu vrēmē grimīt, grimīt, grimīt. Jā, es visu mūžu esmu nodzīvojusi Pakrovskā, bet tagad jābrauc prom, jo te nav ne elektrības, ne ūdens un visu laiku dārd, dārd, dārd. Es nezinu, kā te var dzīvot. Apstākļi ir tādi, ka palikt vairs nav iespējams. Ļena evakuējas no Pakrovskas jau otro reizi. Pirmo reizi aizbraukus un sapratus, ka citā vietā dzīvošana ir ļoti dārga, tāpēc atgriezusies mājās. Taču arī šis lēmums nav izrādījies prātīgs. Pakrovskā gandrīz vairs nav cilvēku. Ej un redzi vienkārši tukšu pilsētu. Komandantstundas dēļ veikals darbojas tikai līdz 3. Vienkārši tukšas mājas. Nav pat uz ielas, ar ko aprunāties, visi cilvēki ir aizbraukuši. Evakuēties no Pakrovskas plāno arī Albirts un Anatolijs. Viens dosies kopā ar mums, otrs brauks prom vēlāk. Mūs vienkārši gaida. Darbs? Jā, darba nav šeit. Tas, ka šauj, arī nav labi. Vo, dzirdat? Es vēl pagaidām palieku, jo man te ir tēvs un civils sieva. Viņi vēl negrib braukt, arī gaida līdz pēdējiem. Vai domājat, ka krievi ienāks? Protams. Protams. Ja neienāks, tad notīrīs pilsētu no zemes virsas. Mēģinās noturēt, jo tas ir galvenais loģistikas centrs. Kāda vispār ir situācija Pakrovskā? Daudz ir iznīcināts. Čestno vām skazāt. Godīgi jums pateikšu. Vēl ir vairāk vai mazāk. Pamatā ir iznīcinātas skolas, kur bija ierīkoti nesalaužamības punkti. Slimnīcu nav. Medicīniskās palīdzības nav. Ārstu vispār nav. Policija ir palikusi. Turpat skolas pagalmā savukārt izbraukšanai gaida arī Igors. Nastrojenie kako? Atvratitelno. Kāds noskaņojums pretīgs? Kāds varbūt noskaņojums viss jāpamet? Lūk, visu, ko varēju sabāst, paņēmu, bet māja, dzīvoklis, viss palika. Televizori, šmizori, viss palika te. Un kas ir pats svarīgākais, ko paņēmāt? Vieši, šup nezamērznot zimoj. Drēbes, lai ziemā nenosaltu. Viss, drēbes, higiēna, vairāk nekā nav. Boči ničo nes. Sakiet, lūdzu, jūs te visi esat vietējie? Vietējie. Vietējie. Cik jums gadu? 14. 9. Un mamma, jā? Jā, mēs jau bijām izbraukuši pie maniem radiniekiem uz ciemu, bet tur bija tāda bombardēšana, vēl sliktāk nekā pilsētā. Un tagad bēgam tālāk prom no šajienas. Tur, tuvāk Ņiprai. Vispirms uz Pavlovgradu un tad tālāk. Tā saka Nadzija, pusaudzes Ksenijas un 9-gadīgā Vlada mamma. Visus trīs sastopu skolas iekšēnē, piesēdušas uz soliņu. Viņi atnākuši piereģistrēties aizbraukšanai. Nadzija atzīst, ka šīs pēdējās dienas līdz evakuācijai no Pakrovskas ir bijušas pavisam smagas. Strašnība būtu. Noču bija patīšā, padūtra strašanā, balkona tresūtas viss. Te ir briesmīgi sprādzieni. Naktī bija klusāk, bet uz rīta pusi briesmīgi. Viss balkons kratījās, bet ne tikai balkons. Visas iekšdurvis vērās vaļā. Ko tu dari, kad ir sprādzieni?
kada vybuhi, ja ložu snapu pazu v koridor, liba v havaju. Kad ir sprādzieni, es liekos uz grīdas un lienu uz koridora, vai arī slēpjos tādā vietā, kur nav logu un ir vairākas sienas. I bolši stien. Vai tevi ir bail? Očiņ. Ļoti. Nadzija vēl nezina, kur tālāk aizvedīs viņus ceļš, un vai būs iespēja bērns sūtīt uz skolu. Šī ir trešā pilna apmēra kara ziema, kad bērni mācās attālināt. Kā atzīst Nadzija, par mācīšanos to ļoti grūti nosaukt. Pirms pilna apmēra kara sākuma jau bija pandēmija ar attālināto mācīšanos, līdz ar to 9 gadus vecais Vlads pēdējo reizi skolu apmeklēja tad, kad gāja pirmajā klasītē. Vai tu atceries, kas tas ir skola? Pomņu. Es atceros. Mazliet atceros. Nē, es atceros tikai to, kā es ēdnīcā ēdu. Un viss. Tālāk jau es visu esmu aizmirsis. Vēl pēdējās norādes un dodamies ceļā. Kopš pilna apmēra iebrukuma sākuma labdarības fonds Glābēja eņģeļi palīdzējis izbraukt 10,000 iedzīvotāju. Milzīgam skaitam arī palīdzās ar pārtikas pakām, taču darba no tā mazāk nepaliek. Kamēr vienā vietā Ukrainas austrumos cilvēki izvesti, citā evakuācija jāsāk no jauna, jo Krievijas karaspēks virzās uz priekšu. Kopš šā gada oktobra sākuma Krievijas armija ir ieņēmusi gandrīz 500 kvadrātkilometrus Ukrainas zemes, un tas ir lielākais okupantu progress kopš pilna apmēra kara darbības aktīvās fāzes 2022. Gada martā. Saskaņā ar atvērto datu projekta Deep State datiem, pagājušā mēnesī Krievijai izdevies ieņemt aptuveni 20 apdzīvotas vietas, kā arī Vuhledaras un Selīdovas pilsētas Donetskas apgabalā. Oktobra beigās ieņemtā Selīdo atrodas 15 km no Pokrovskas, un tās okupēšana iebrucējiem ļauj sekmīgi tuvoties Pokrovskai. Šobrīd Pokrovska jau ir pilnībā slēgta. Pilsētā vairs nevar ne iebraukt, ne izbraukt, ne arī kādu izvest. Tur tiek būvēti nocietinājumi. Ukraiņi cīnīsies par šo pilsētu, jo tās krišana varētu pavērt ceļu uz pārējām Donetskas apgabalu pilsētām – Slovjānsku un Kramatorsku, ļaujot okupantiem ieņemt visu Donetskas apgabalu. Kāds arī ir bijis viņu mērķis. Ir vēl pēcpusdiena, kad atgriežos Slovjanskā. Šo pilsētu var uzskatīt par frontei tuvāko, puslīdz civilizēto vietu. Te ir siltums, elektrība, darbojas veikali un kafēnīcas. Kara pirmajā gadā pilsēta vēl bija kā izmirusi, turpretī tagad daudz vietējie ir atgriezušies, turklāt ekonomika silda arī lielais, šeit esošo karavīru daudzums. Mierīgi gan te nevar justies. Sirēnas skan bieži, un tās nav bez pamata. Ap 5 pēcpusdienā pārsimts metrus no manas atmešanās vietas daudzstāvdzīvojamo ēku kvartālu vidū nogāžas Krievijas raidītā stāvbomba. Sprādziens ir tik spēcīgs, ka pie sevis nodomāju. Tagad arī pati uz savas ādas izjutīšu to, par ko tik daudz cilvēku man ir stāstījuši intervijās. Kā tas ir, kad izlido visi stikli un durvis? Brīnumainā kārtā manas apmešanās vietas logi notur savā vietā, bet visu apkārtni pārņem biezs baltu putekļu mākonis. Es dodos uz notikumu vietu. Jūs, kāpēc tā vīģot? Meitenīt, kur jūs ejat? Dobrīdien. Labdien. Labdien.
Žurnālists no Latvijas Rādio. Saprotu. Teritorija ir slēgta izmeklēšanas operatīvo dienestu darbībai. Labi, vai drīkst nofotografēt? No šeienes. Redziet, lentes novalk. Tūlīt ceļu noslēgsim. Ievērojot policistu norādes, palieku tajā daļā, kas netiks norobežota. Cik tālu redzu, visapkārt ir plaši postījumi. Deg kāds auto, cita automašīna ceļa vidū smagi satrakāta. Un spriežot pēc asiņu daudzumu šoferu vietā, kāds ir ievainots. Logi izsisti sešām daudzstāvēkām. Tie ir 9 un 5 stāvus augsti dzīvojamie nami, tādi paši kā pie mums Pļavniekos vai Ķengaragā. Visdrīzāk visi dzīvokļi šobrīd šeit nav apdzīvoti, taču iemītnieku tik un tā ir daudz. Daži iznākuši pagalmā, kāds satinies sagā, cits pusplīgs un vēl lielā satraukumā par tikko notikušo. Labdien, jūs esat ievainots, es skatos. Jā. Vai tās ir lādiņas čembas vai stikls? Nezinu. Es virtuvē sēdēju, kad tas notika. Un kādā stāvoklī ir jūsu dzīvoklis? Balkonu izsita. Logi izlidoja. Divi logi izlidoja un ieejas durvis izrāva. Un kaimiņiem arī izsita. Kā nodārdēja, godīgi sakot, es jau it kā esmu pieredis pie tā visa, bet pat palēcos uz dīvāna. Tāpēc bailīgi, ja godīgi bailīgi. Visdrīzāk tas. Nu, tas ir skaidrs, ka tas ir kaut kāds interesants lādiņš. Redziet, atlidoja un ar to plūsmu trāpīja pa šo māju, pa māju aiz tās un pa visām tām mājām. Te agrāk bija normāli? Jā, kanīšu. Эти все дома были целые, не побитые. Бабушки стеклом лицо все посекло, скорая приехала. Jā, protams. Visas šīs mājas bija veselas, neskartas. Vecmāmiņai visu seju ar stikliem sagrieza, ātri atbrauca. Slovjanskas mērs Vadims Ļahs vēlāk informē, ka šajā dzīvojamo māju kvartālā todien nogalināts kāds 45 gadus vecs vīrietis, bet ievainoti 6 cilvēki, viņu vidū 2 bērni, 13 un 2 gadus veci. Ziņas par ievainotiem un nogalinātiem civiliedzīvotājiem Donbasā jau sen kļuvušas par ikdienas sastāvdaļu. Atbilstīgi apvienoto nāciju organizācijas aplēsēm, Donetskas apgabals ir viens no līderiem Krievijas uzbrukuma asiņainajā statistikā. Laika posmā no šā gada jūnija sākuma līdz augusta beigām, tātad tikai 3 vasaras mēnešos vien, Donetskas apgabalā nogalināt vismaz 200 civili iedzīvotāji un 671 ievainots. Asiņainākais slaktiņš notika 9. augustā uzbrukumā lielveikalam Konstantīnivkā, kur tika nogalināti 14 civili iedzīvotāji, bet 44 ievainoja. Savukārt uzbrukums viesnīcai Kramatorskā bija smags trieciens žurnālistu saimei. Gāja bojā ziņa aģentūras Reuters komandas loceklis un 2 citi žurnālisti tika ievainoti. Kopumā kopš Krievijas pilnapmēra iebrukuma sākuma Ukrainā nogalināti vismaz 11743 civiliedzīvotāji, bet 24000 ievainoti. Un pēdējā laikā upuru skaits aug. ANO aplēsus, ka šovasar civiliedzīvotāju upuru skaits Ukrainā pieaudzis par 45%, ja salīdzina ar tādu pašu laiku posmu pavasarī. Щоранку о 9-й годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя
Katru rītu, pulksten 9:00, visā mūsu valsts teritorijā pieminam ukraiņus, kas atdevuši savu dzīvību. Visus tos, kas karojuši, visus karavīrus un civiliedzīvotājus, pieaugušos un bērnus. Visus, kas varēja vēl dzīvot, ja Krievija nebūtu sākusi šo karu. Mūžīga piemiņa katram, kas kritis par Ukrainu. Vīčna pamjēt kožnomu, kto zahinuv za Ukrainu. Lai arī Krievijas spēcīgākais uzbrukums šobrīd turpinās vairākos virzienos Donetskas apgabalā, mierīga dzīvošana nav arī blakus esošajā Harkivas apgabalā. Joprojām turpinās Krievijas šā gada maijā sāktā ofensīva Vovčānskas un Lipco apkaimē Harkivas apgabalā. Ukrainas karaspēkam ir izdevies apturēt okupanta armijas dziļāku iekļūšanu apgabalā un iespējamos centienus atkal uzglūnēt Ukrainas otrajai lielākajai pilsētai Harkivai. Tomēr apgabalā arvien ir ļoti nemierīgi. Tik nemierīgi, ka no savām mājām jābēg arvien jaunu un jaunu apdzīvoto vietu iemītniekiem. Šobrīd turpinās cilvēku evakuācija no Kupjānskas un Izjumskas rajoniem. Viņi visi tiek vesti uz nelielu centru Harkivas nomalē, kur iekārtots bēgļu centrs. Man apmeklējuma laikā tur ir pilns ar cilvēkiem. Jauni, veci, daži ar bērniem. Viņi visi šajās dienās izbraukuši vai evakuēti ar speciālām ekipāžām un tagad ir spiesti sākt dzīvi no jauna. Mēs atbraucām no Boguslavkas. Fronte tuvojas ciemam. Cik tālu tagad ir? 10 km. 10 km līdz mūsu mājai. Tā stāsta Raisa un viņas vīrs Volodimirs, kurus sastopu Harkivas bēgļu centrā. Abiem jau ir pāri 80 gadiem. Viņi līdz pēdējiem nav gribējuši doties prom, bet tur izturēt arī vairs nav bijis iespējams. Mēs izbraucām, jūs saprotiet, šausmas, kas tur notiek, šauj, dedzina. Es līdz pēdējiem negribēju, vectēvs vispār. Bet, kad bija pēdējais uzbrukums un pie mums nodedzināja 4 mājas, es teicu, vectēvs krienam, sapakojamies un bēgam. Ja kažu, ģiet, davai bijam, uzlīdz vēzējumi tikai. Raisu un viņas vīru uzņēmas mazdēls, kuram ir dzīvoklis Harkivā, Saltīvkas rajonā. Šis rajons nemitīgi cieš Krievijas uzbrukumos ar vadāmajām aviobumbām, bet senioru pāris par to neraizējas. Un nākotnē raugas cerīgi. Kāds jums ir noskaņojums? Šobrīd ir 3. kara gads. Vai zināt, ja domāju... Daužni naši ribēt atstājāt. Jūs ziniet, es domāju, ka mūsu puišiem ir jānoturas. Paļaujamies uz Dievu un mūsu karavīriem. Viņiem arī nabagiem tagad grūti klājas. Kā jums pašiem būs? Vai būs ko ēst un vai varēsiet izdzīvot? Tā normāli. Produktus taču dod. Mums ir pensija, viss ir normāli. Ziniet, vispār negribas ēst. Pats galvenais ir izdzīvot, bet ēdiens mums mazdēls vakar atnācis no darba, bija uztaisījis ēst, bet mēs neko negribam. Reisai un Volodimiram bēgļu centrā sadots līdzi tik daudz jaunās dzīves iekārtošanai nepieciešamo mantu, ka pasūtīts taksometrs, lai visu to varētu aizvest līdz mazdēlu dzīvoklim. Savukārt pensionāra Tetjana vēl tikai gaida uz palīdzības pakām. Viņa iepriekšējā dienā evakuēta no Kupjānskas. Tagad jau, kā lai saka, kara darbība ir pavisam blakus, bīstami. Tētjāna stāsta, ka no Kupjānskas jau ilgāku laiku notiek obligāta. Cilvēku evakuācija taču tāpat ir cilvēki, kas palikuši. Astālis nekatrē starīki, kuri uži toļi sīdāt pa uhodu za invalīdami. Palikuši daži vecīši, kuri pieskata kādu invalīdu.
Katram savs iemesls. Plus cilvēkiem vienkārši nav naudas, lai izbrauktu. Vai tas ir maksas pakalpojums? Nē, evakuācija bezplatna. Pirmajā vrēmē nādaži gdētā sušistovāt za kakīta dohūdu. Nē, evakuācija ir bezmaksas, bet pirmajā laikā taču kaut kā ir jāeksistē. Bet ja cilvēki tur ir bez darba un bez ienākumiem, līdzekļus nav kur ņemt. Nu šeit noformē palīdzību, bet vajag taču kaut kur dzīvot, ēst un medikamentus. Labi, pirmajam laikam ir, bet tālāk. Bēgļu centrā visiem ir iespēja piereģistrēties un pretendēt uz iekšēji pārvietotās personas statusu. Tad iespējams saņemt pabalstus iztikšanai. Pabalsti nav lieli, tomēr tas ir vismaz kaut kāds finansiālais atspēks. Te uz vietas var saņemt arī apvienoto nāciju organizācijas pārtikas programmas un citu pirmās nepieciešamības preču pakas. Mums dienā vidēji var būt līdz 200 cilvēku, kuriem mēs palīdzam. Tā stāsta labdarības fonda Blagorob vadītājs Maksims Pavļučenko. Viņu sastopa turpat pie bēgļu centra ieejas. Maksim vadītā organizācija sadarbojas ar dažādiem ārvalstu partneriem un kopš pilna apmēra iebrukuma sākuma nodrošinājis humāno palīdzību aptuveni 800 tonu apmērā. Mēs akadzavējam pomaļs ļūdiem, kuriem evakuējot sudām, to es mēs razdājām predmēti pirmai krainī neapkādījumās. Mēs sniedzam palīdzību cilvēkiem, kurus evakuēja uz šajieni. Mēs izsniedzam pirmās nepieciešamības lietas – gultas veļu, matračus, trauku komplektus, lampas, guļamaisus un tā tālāk. Tas cilvēkiem vajadzīgs tieši šobrīd. Viņi atbrauc no tām vietām, no kurām viņus evakuē. Šobrīd tas ir Kupjanskas rajons. Cilvēki atbrauc bez nekā. Viņus izmitina kopmītnēs, un lai viņu sadzīves apstākļi kaut cik atbilstu kaut kādām normām un noteikumiem, mēs cenšamies viņiem palīdzēt. Mēs dodam visiem visu. Kā stāsta Maksims, bēgļu centrā vēršas ļoti dažādi ļaudis. Daudz no tiem, kurš šobrīd evakuē, ir cilvēki, kas savā mūžā nekur nav ceļojuši, un viņiem ir grūti par sevi parūpēties ārpus ierastās vides. Viņiem nav nekā, ir tikai maisiņš ar dokumentiem. Viņi ir apjukuši un nobijušies, viņi nezina, kurp viņus vedīs un kas tālāk ar viņiem notiks. Ja cilvēki saņem kaut kādu materiālu atbalstu, ko viņi var izmantot, tas viņus stipri stabilizē un dod cerību, ka viss būs vairāk vai mazāk labi. Organizācija īpaši cenšas palīdzēt ģimenēm ar bērniem. Bērnu man ir visvairāk žēl. Mēs kā pieaugušie to uzņemam vairāk vai mazāk mierīgi, bet bērniem tas ir gan šoks, gan no normālas dzīves izsvītroti gadi, gan arī adekvātu mācību trūkums. Situācijas ģimenēs ir ļoti dažādas. Brīvprātīgie mēģina pielāgoties, lai bērniem tiktu nodrošināts vismaz kaut kāds atbalsts. Man tādu stāstu pietiktu vairākām dienām. Puika, viņam ir 20 gadi, nelabvēlīgi vecāki, un viņš uzņēmās aizbildniecību, adoptēja 4 savus brāļus un māsas. Lūk, viņš, vecmāmiņa un 4 mazie dzīvo vienā mājā. Viņš ir malacis, strādā, saka, ka viņam viss izdodas un neko nevajag, bet mēs viņiem krāsniņu aizvedām, produktus aizvedām, planšetes bērniem izdalījām. Tātad kaut ko, kas nostrādā uzreiz. Kā stāsta Maksims, pilna apmēra kara trešajā gadā arvien aktuālāks kļūst jautājums, kā palīdzēt bēgļiem tā, lai tas būtu ilgtspējīgi. Šovasar izmēģināts pilotprojekts, kurā iekšēji pārvietotajiem, kas izmitināti laukos, piedāvāts audzēt cāļus un sēt graudaugus. Ļoti daudz evakuēto ir Harkivas apgabalā. Viņi ir izmitināti pa ciemiem, pa kopmītnēm un citur, bet cilvēki nestrādā.
Viņus vajag nodarbināt, jo visa šī palīdzība, mūsu pakas, tas viss ir lieliski, bet tas nav bezgalīgi, tas kādreiz izbeigsies. Es šobrīd mēģinu izdomāt, kā cilvēkiem iedot kaut kādus instrumentus, lai viņi varētu paši par sevi parūpēties. Kā abstrakts piemērs, cilvēki, kuri izmitināti ciemos, vai viņi paši uz turieni ir devušies. Mēs viņiem nopirkām cālīšus, mazus. Nopirkām arī barību. Vaicājām, vai viņi ir gatavi paši sevi nodrošināt. Jā. Es prasāju, vai gatavi sebi abispiečīt daudz. Šo atbalsta projektu plānots turpināt arī nākamgad. To šo samē mē davali seminā. Mē formiravali nabūras, seminājumies, sudabrīņiemies. Tas pats mēs devām graudus. Mēs veidojām komplektus, graudi, mēslojums un ķīmija. Viss, kas nepieciešams. Dalījām cilvēkiem ar domu, ņemiet, mēs jums dodam kaut kādu instrumentu, ar ko sagādāt sev pārtiku. Tie, kas ar to bija gatavi nodarboties, viņiem sanāca. Jā, bija grūtības ar pārtiku, ar lietiem un vēl visu ko, bet viņiem izauga. Mēs iedevām sēklas un pēc tam aizbraucām. Viņi rādīja, re, kur viņiem ir sanācis. Vai tie cilvēki ir kaut kā mainījušies, kuriem ir nepieciešama palīdzība, salīdzinot ar pilna apmēra kara sākumu un tagad, trešajā gadā? Mēs sākām strādāt nedaudz vairāk nekā pirms diviem gadiem. Mūsu pieredze aug un cenšamies, lai tas, ko mēs darām, būtu optimālāk izdarīts. Bet kā cilvēku uzņem, nu, nav vairs tādas panikas, kāda bija pirms diviem gadiem. Nav vairs tāda līmeņa apjukuma, jo viņi jau vairāk nekā divus gadus ir nodzīvojuši ārkārtīgi smagos apstākļos. Pateikt, ka viņus tas viss tagad ļoti biedē, vai viņi būtu tikpat apjukuši kā kara sākumā, kāda mēs toreiz bijām visi, kad nezinājām, kas būs un kā attīstīsies un kā palīdzēt. Vienkārši ir mainījusies attieksme pret notikumiem. Jā, tas ir briesmīgi, jā, tas ir šausmīgi, bet tagad tā ir ikdiena. Tāpēc tie cilvēki, kuri tagad atbrauc, šobrīd ir evakuētie. Tā ir galējā situācija, jo cilvēkus izved, kad notiek apšaudes. Bieži tiek atvesti ievainoti cilvēki. Visiem ir dziļas emocionālas traumas, jo neviens negaida, ka tas viņus skars personiski. Un viņus skar, un ļoti smagi. Šie cilvēki šobrīd ir kritiskā stāvoklī. Tiem, kuri te dzīvo mēnesi, divus, trīs, un kuriem mēs palīdzam, viņi jau ir nomierinājušies. Tālākais atkarīgs no pašiem. Kāds meklē sev darbu, cits nevar atjēgties un sēž, nedarot neko. Tur, kur ir ģimenes ar bērniem, tur ir problēmas ar mācībām. Problēmas ar kaut vai elementāru iekārtošanos, lai bērni saņemtu izglītību. Vislielākā problēma, ka šie bērni ir izolēti. Viņiem nav saziņas ne ar savu vecumu bērniem vai citiem, viņi ir noslēgti savā vidē un neizkļūst no tās. Mēs tagad strādājam pie projekta, lai šos bērnus kaut vai savestu kopā un nodarbinātu ar kaut ko, kas viņiem interesētu. Runājot par atšķirībām, tas ir tas, ko es redzu. Kur jūs ņemat spēku to visu izturēt jau trešo gadu? Visu laiku palīdzēt. Я не знаю, откуда это, но вот представьте ситуацию, да, вот у вас что-то есть, вы что-то делаете, вы устали, все плохо, и вот уже вечером мы здесь уже собираемся. Es nezinu, no kurienes tas. Iedomājieties situāciju, ka jums kaut kas ir, kaut ko darāt, esat piekusis un viss ir slikti. Mēs kopš rīta esam dalījuši rindā stāvošajiem cilvēkiem. Ir pienācis vakars, viss pabeidzam, visu aizvaram. Un tad nāk ģimene ar diviem bērniem un prasa, vai varam saņemt. Nu, kā jūs atrastu spēkus? No kurienes tas rodas? Es nezinu. Citādi nevar. Tā sanāk. Un tad, kuda no berotas? Ja neznāju. Nu, sam, pa drugomu, palūčēts tā, palūčēts. Šī bija podkāsta Karš Ukrainā pirmā sērija. Par to, kā Ukraina cīnās ar iebrucēju un pārvar kara radītos izaicinājumus, klausieties turpmākajās sērijās.